Šodien ir laba diena, jo... Jo, jūs esat atbraukuši ciemos pie manis. Es pašlaik atrodos. Īmanta Ziedoņa muzeja. Rādarā Īmanta Ziedoņa fonda viegli telpās, kurā dzīvo Īmanta Ziedoņa muzeja birojas, administratīvais Purvīša muzeja birojas. Un šeit dzīvo arī Ziedoņa klases, kas ir kultūra izglītības iniciatīva. Tad trīs brīnišķīgi, lieli, skaisti nosaukumi ar lieliem pašiem cilvēkiem. Veselē lieliem, protams. Lieliem skaistiem darbiem mēs nodarbojamies. Pašiem patīk. Un tas ir, jā. Tur jūs man vienkārši vēl virzat. Es savā man jāja šūpojās bišķi. Līdzdalība man personīgi nozīmē? Man personīgi līdzdalība nozīmē, tas izņemot ļoti plašs. Plaša jēdzina, tāpēc tad, kad es uzzināju, kad es runāšu par tēmu līdzdalība, es ieskatījos avotos, kā muzejniekam pienākās. Un tur bija rakstīts, ka līdzdalība ir mana piedalīšanās, kad ar savu viedokli, darbību, lai virzītu kaut kādu politisko lēmumu izpildi. Citos avotos ir minēts kaut kas vēl savādāk, bet kopumā es nonācu pie secinājuma, ka līdzdalības akcija, vai līdzdalības procesa akts sākās patiesībā ģimenē ar pacelt vai nepacelt podvāku. Jo tas ir mūsu audzināšana, mūsu pieredžu rezultāts, viss, kas mēs esam, kā mēs veidojamies, sākās ģimenē. Un tad viņš pamazām no ģimenes, kā tad mēs kopīgi veidosim mūsu, to, mūsu iekšējo struktūru vienošanās vai arī metodas, kādā veidā mēs vienojamies. Un augotā plašumā mēs līdz pasaules pārvaldībai varam nonākt par to, kas ir līdzlība un mūsu ietekmi uz to. Un tā vienkāršā valodā runājot. Mans mīļākais avots ir? Mans mīļākais avots ir ūdens avots. Paldies vēl! Jā, paldies vēl tiešām par to, ka tu mūs arī uzņem šeit Ziedoņa klasē un tu jau mazliet ļoti interesanti sanāci uz mūsu tādiem ekspres ātriem jautājumiem. Mums jau sanāca tāda diezgan gara un izvērsa saruna, bet varbūt mēs tad varam arī paturpināt. Tu teici, jā, ka tu skatījies dažādos avotos par līdzdalību un varbūt var maz drusiņās pastāstīt, nu ko tad tu tā kā secināji, kas tajos avotos ir rakstīts un kas varbūt tev pietrūka, ko tu pati no savas darbošanās pieredzes redz, kas tiešām ir līdzlība, kas ir svarīga, bet kas varbūt nav vēl enciklopēdijas un tādi, nu, zināmie interneta avoti vēl par to neraksta vispār. Līdzlība vairāk runā par tādu, nu, tā ir avotos viņi tiek minēti vairāk teorētiski apskatīt, kas ir līdzlības process kā tāds, bet dzīvē viņam nāk klāt viena ļoti liela, liels fons, un tā ir atbildība, man liekas, kas ir vēl pirms līdzdalības, jo patiesībā arī nepiedaloties, mēs piedalāmies, lai arī mums pašiem liekas, ka nē, un no līdzdalības nevar izvairīties, nu, līdzīgi kā no sabiedrības pat iemūkot mežā, nevar izvairīties no sabiedrības izdarītiem izvēlēm. Un līdzdalība kaut kas ļoti līdzīgs, viņš tieši tik alegorisks, cik tieši lielums ir, un tad, nu, tas, kas ir pie manis, personīgā velgas, vai es cik ļoti es vēlos vai nevēlos būt daļa no tās sabiedrības, kāda viņa ir, un cik ļoti es vēlos vai nevēlos, lai tā sabiedrība kļūtu labāka vai nekļūtu labāka, kāda viņa ir. Zinu, ka aktīviem vienmēr pieņem lēmumus, pat ja es nepieņem lēmumus, kāds vienmēr pieņem lēmumus, ir tāds brīnišķīgs teiciens, vienmēr zinu, ko tu gribi darīt, ja tu nezinās, kāds cits noteikti zinās, kas tev jādara ir. Un tad, lai kādam citam nebūtu, nu, tā iespēja, ja manā vietā izdomāt manu dzīvi, tad manuprāt, viens no tādiem skaistākajiem, sakrālākajiem līdzdalības aktiem ir par savu dzīvi domāt un pašam, un līdz ar to apzinoties to, ka sabiedrība apkārt ir daļa no manas dzīves, un tas, kā es reflektēšu, kā es dzīvošu, kā es būšu, tā sabiedrība kaut kā starosies arī man apkārt. Nu, tas ir tas, kā es to saprotu, izejoši jau plašāk no avotiem, kas grāmatās un interneta dzīvēs ir atrodamas. Nu tā, un kā es... Jā, man ir būtiski. Man ir ļoti būtiska vide apkārt sev. Man ir ļoti būtiski
lai cilvēki, ar kuriem es strādāju kopā, dzīvoju kopā, lai mēs pēc iespējas, nu es to priekš sevi sauc, tā ir baznīcas celšana. Nav būtiski, tā ir māja, ko es būvēju, vai, tā, vai tas ir darbs, kaut kāds process, projekts, tās visas priekš manas ir baznīcas. Un, ja es viņu spēju tajā savā iekšējā tīrībā, iespējā iekšējā tīrībā ar šo domu celt, ka tas ir kaut kas svarīgs priekš man, manis būtībā, tad... Nu, tad es arī piedalos tajā lielajā procesā ar to savējo. Reizēm, protams, rokas nolaižās, kad liekas ārpēc, un viss ir tik slikti. Nu, kā mēs jau pirmīt runājāmies par to, ka ziemā intervēties nevajag. Tas ir depresīvi. Bet tajās brīžās, kad viss ir slikti, tad atrast to stariņu kā vārdā. Un tad ir šīs paša celtās baznīcas, patiesībā arī ir tās, kas mūs uzceļ, kas liek noskurināties un iet tālāk ar vienu alga, nu, ziedonim brīnišķīgo tik un tā spēku. Jo nekas jau labāks nepaliks, ja mēs labāki nepaliksim un ar ko tad sākt ar sevi. Un mēs jau to patiesībā arī teorētiski patiesība, kas par dzīvē reizēm ir grūti izpildām. Bet nu, jā, atrast to iešējo staru, kāpēc celties dzīvot. Nu, priekš sevis es esmu. Šobrīd jau esmu tajā vecuma posmā, kad bērni ir tie, kas motivē no rīta piecelties un darboties labākai šodienai un nākotnē. Kamēr varbūt nav bērni, to ir sarežģītāk saprast, un mēs tad vairāk paternīcis domājam. Tad, kad bērni ienāk, tad dzīvē mums tad pilnīgi savādāk mainās. Nu, droši vien, ka tas arī mūsu pašu iniciācijas iekšējās pieaugšanas procesa kaut kāds ir, vai saprašana, kāpēc mamma teica tā darīja. Bet gribās, lai viņiem ir labāk. Gribās, lai viņiem ir labāk nekā mums, tāpat kā mūsu vecākiem gribējās, lai mums ir labāk nekā viņiem. Un tā notiek evolūcija, tā notiek cilvēce, tā notiek sabiedrības izaugšana, attīstīšanās. Un tas tikai droši vien ar šiem līdzdalības procesiem vispār kopējiem ir iespējams kopējo vienošanos, kuriem tad mēs ejam. Mēs jau drīkstētu visus arī audzināt būrīšos. Un taču izaugtu, ne? Un tā, bet nē. Gribas labāk. Nu jā, vēl mēs zinām arī, ka tu līdz šim esi ļoti bijusi pievērsusies tieši Imanta Ziedoņa, nu tādam dzīves gājumam, stāstam, daļradēju un visam pārējiem mantojumam, bet šobrīd tu esi pievērsusies arī Vilhelma Purvīša dzīvei un mantojumam, tu arī jau arī minēji, ka šobrīd ir arī Purvīša muzejs. Varbūt tu var ieskicēt, kā tu vispār nonāci līdz tam, ka tu šobrīd esi sasaistījusi arī savu profesionālo darbību ar Purvīti un kādēļ vispār tā notika? Par to, kādēļ tā notika, man ir sarežģīti pateikt. Es pieņemu, ka Ziedonis man ir aizsūtījis komandējumā, jo patiesībā Purvīša muzejs ir tīrs Ziedoņa ideja turpinājums. Komanda lielajā Ziedoņa fondu vieglu holdingā, gribas teikt, ir mēs esam sadalīti par struktūru vienībām Ziedoņa muzejs, Purvīša muzejs, Ziedoņa klasa. Vēl ir fonds Purvītis. Neskaitot paši fondu viegli, tad mēs esam tāda saliedāta komandiņa, kas katrs pārvalda to savējo struktūru vienību vai komandiņas pareizāk. Un, tā sanāca, ka īsumā izstāstot par Ziedonis ļoti vēlējās muzeju nemuzeju, īsumā runājot. Un tas, kā viņš bija nodefinējis to, interesantā kārtā viņš savu definīciju bija uzrakstījis sanāk jau diezgan daudz gadus, 10-15 atpakaļ. Un šodien, būtis pagājušo gadu, tika pieņemt lielā muzeja definīcija, kas atbilst pilnīgi Ziedoņa tā laika redzējumam, ko vēl salīdzinoši nesen muzeja vidi nebija gatava pieņemt, ka tas tā ir jābūt, bet tā tas ir. Un tur ir stāsts par eko domāšanu, ilgtermiņu domāšanu, ilgspēju, labbūtību un nu, par pamatu, protams, ņemot krāšanu, priekšmetu un stāstu stāstīšanu un tā. Bet Ziedoņa tajā viņa sapnītī, tas muzejs, ne muzejs, īstenībā izskatījās vairāk pēc tāda radošuma centra, nu, ko mēs saprotam ar rezidencēm mūsu laikmatā. Zmurjāņi paši par sevi ir ļoti maza vieta, nu, fiziski maza, kur tāda radošās rezidences salīdzinoši sarežģīti veikt ir, tos, jo tas ir, nu, tur ļoti daudz visādi priekšnosacījumi vajadzīgi ir. Un paši Murjāņi to nevar nu, no vietas ideja pacelt, bet tā sanāca, kad Ziedoņs aizsūtīja komandējumā ar Baronu staigāt, Tartu Dundaga. Mēs to tā saucam uz Ziedonis un komandējumā. Tad pa ceļām mums vajadzēja kaut kur nakšņot. Un bija šī vecjaužu māja pa ceļām, kurā nu, tad palūdzām Margarētai Lestrādi, kas bija tajā brīdī īpašniec, nu, lai viņi ļauj pārnakšņot.
Margarēta pati arī bija uz vietas, viņa vēlīgi atļāva pārnakšņot, un nākošajā rītā bija jautājums, varbūt jūs tāds septīgs muzejs, varbūt jūs esat gatavi pārņemt šo manu vecjaužu māju savā īpašumā un Purvīšu vārdu nes tālāk. Par Margarētu tur vēl atsevišķi stāsts, kā viņa iemīlējās Purvītī un kāpēc viņai šī māja nonāca īpašumā. Bet nu, tā sanāca, ka pirms 3 gadiem vecjaužu kļuva par fondu viegli īpašumu, viņš tika uzdāvināts. Un tad bija lielais, nu, ko tam tur darīt. Es tajā brīdī patiesībā biju īsu mirkli pirms dekrēta. Es arī atpūtos 2 gadus nu, no darbiem, laidu pasaulē savu līdzdalības mērķi, ne mērķi, bet nākošo posmu Vilhelmu. Un tad, kad es atgriezos, es kaut kādu laiku atzīšu, es strādāju gan Ziedoju muzejā, gan Purvīšu muzejā, bet es sapratu, ka tā enerģija, viņām divi ļoti liels personības. Un ka man tas višķiņi nu, vienā brīdī tā kā sāka frustrēt, ne frustrēt, bet ir bija par daudz. Un nu, kad jāsaprot, uz kuru pusi tad ko, kā es pēc izglītības, nu, paskatoties dokumentu, es tomēr esmu mākslinieca. Jāatzīst, es arī Ziedoju muzejā joprojām darbojos, bet nu, tur vairāk tā konsultatīvajā padomē esam. Ja? Tad Purvītī šobrīd uz pilnas lodzkrāna glabātāja un Purvīšu muzeja padomas locekļi šobrīd esam. Vēlāk, varbūt tu vari pastāstīt kaut ko vairāk par pašu Vilhelmu Purvīti, jo nu, it kā nemeklējot speciālis, neesmu gatavojusies, bet ir tā sajūta tāda, ka viņš tāds nu, tā teikt, ideālais līdzdalības piemērs, viņš tik nu, ļoti daudz, ko ir izveidojis, ko varbūt mēs pat ikdienā, nu, piemēram, mākslas muzejs, un, ja, nu, tas ir tāds, nu, cik ir 100 vairāk gadi, taču pagājuši, kopš viņš šo visu tā kā uzsāka, ja, un mēs tagad to vienkārši izmantojam. Pastāstot, nu, jā, par to personību. Šis ir ļoti brīnišķīga tēma vispār kopumā par muzejiem kā tādiem, brīnišķīgi tā kā uzved uz ceļa par muzejiem kā tādiem, kuros vispār kāpēc ir vērts, nu, mūsu gadījumā Ziedoņu fondu viegli gadījumā kāpēc tiek izdarīts izvēles par labu muzejiem, kas pēc būtības nav nekādi naudas mašīnas kantori. Stāsts ir par vērtībām un stāsts ir par lielo jautājumu. Šeit tiešām savienojušies cilvēki, kuriem ir lielais jautājums un kas tad pēc tam, kas pēc mums, kas ir tagad un tāds kāds gudrais bīrais teicis, kultūra ir tas, kas paliks pāri. Un tad jautājums, kas tad ir tas, kas paliks pāri, redzot to, kas notiek apkārt šodien pasaulē, mazajā Latvijā, te pat mūsu ciematos, reizēm gribas saķert galvu. Un tad ir jāsaprot tas, kad paliks pāri tas, ko mēs atstāsim, lai paliek pāri. Un muzejs ir viens no tiem retajiem bastioniem, kuram ir tā iespēja tad veidot to, kas paliek pāri. Un ja nu, tā ir dzīvē sanācis, kad mēs te varam pievērsties ezotērikai vai ne, bet ka šie dižgari ir tajā ieradušies un nu, devu šo sūtību, misiju pildīt. Tad uz jautājumu, ko tad mēs kā Ziedoņu muzejas Purvīšu muzejas. Purvīšu muzejas vispār tādā ziņā ir izcils, viņam nu, nav vērā ņemama tādu lielu krājumu priekšmetu kā muzejam, bet mēs, ko mēs varam darīt, mēs varam runāt par vērtībām. Tas jau gan Ziedoņu muzejā mēs to darām ļoti aktīvi un tur brīnišķīgas iestrādes un algoritmi kādā veidā tad var strādāt ar sabiedrību, lai par vērtībām runāt un Purvīšu muzejā dabiskā kārtā, protams, tas ir šī tradīcija pārņemta un ideja. Un tad mēs tiešām līdzīgi kā Ziedoņs ar Purvīti patiesībā ir diezgan līdzīgi personāži savā būtībā. Viņi abi bija darboholiķi. Viņi abi mīlēja darbu, abi mīlēja ideju. Un viņi jābija iestājās par sevis un sabiedrības kopšanu. Un tās ir vērtības, ko mēs tā kā sublimējam sevī, kā šo muzeju komandas cilvēki. Mēs ļoti daudz studējam viņas kā personības, kurā gan viens, gan otrs ļoti daudzais sevis ir atstājušas. Un tiešām viņi ir atstājuši tik daudz, ka mēs jau projām to lietojam, lai arī Ziedoņs ir tā izemē nu, maz, nu, 10-11 gadus. 11 gadus precīzi būsim, un Purvītis vēl sanāk, ja, gadsimta gandrīz, tad, un ka joprojām mēs patērējam tos, to, ko viņi ir atstājuši, tas ir viņa atstātais mantojums, kas ļauj mums elpot atgriezties pie saknēm brīžos, kad liekas, ka viss ir, kur tad vēl vairs jau tālāk nevar, bet viņi ļauj atgriezties, sacentrēties, sazemēties, tajos var smelties spēku. Purvīša bērnības mājas ir tā vieta, kas ir, viņi ir uzskatāma par latviešu ainavu glezniecības šūpuli, un tad tā ir vieta, kur tu var braukt, smelties mieru, smelties spēku, smelties vispār saprast, uz kuriem tad mēs ejam. Un mēs paši to daram.
Un tad mēs veidojam visādas interesantas projektus, kas ļauj cilvēkiem nākt nomierināties. Šobrīd ļoti aktīva tēma mums ir, izklausās varbūt arī jau mazliet nodrillēt, bet viņi, man liekas, tikai aktualitāti iegūst, ar vien vairāk ir labbūtība. Un ko mēs kā muzejs vai muzeji varam darīt cilvēka sabiedrības labbūtības veicināšanai. Un skaidrs, ka tā ir jāauklē mūsu sevī pašos. Un tad mēs varam tā kā saprast, kā tad mēs varam to starot uz āru. Tu minēji par vērtībām, ļoti interesanti par vērtību komunicēšanu. Vai kā tev liekas, mūsdiena, šodienas Latvijas sabiedrība, tās purvīšu vērtības ir svarīgas vispār? Vai mēs vispār esam, teiksim, tādā, nu, tādā kā lai saka, stāvoklī, ka mēs vispār esam tādas vērtības gatavi uzņemt sevī un pretī, un kā tu teici, pat sublimēt, ja, caur sevi? Jā, tas ir tāda liela, liela, jaudīga tēma, par ko domāt ikdienā, ko darīt ikdienā, ko runāt ikdienā. Brīžiem ir, nu, kad ir tie brīži, kad tās rokas nolaižās, tad tās ir patiesībā tās vērtības, kas palīdz tā kā celties augšā no rīta mosties, un viņas ir neizzūdošas līdzīgi kā elpot. Nu, pamēģini neelpot, un līdzīgi ar to ziedonu un purvīt, nu, viņu vērtībām pamēģini neelpot, pamēģini nedarīt. Nu, viņiem, kas viņiem daba, cilvēks, nu, dvēseles lietas vertikālas, un varbūt purvīts tik ļoti nerunāja par tādām transcendentālām lietām ziedonim, šis vairāk ir tā kā, bet Purvīts normāli mīlē dabu, un to var redzēt viņa darbos. Un atkal viņa transcendentālā pasaules uztvere ir redzama viņa ainavās, kuras tu vienkārši, nu, tu ieraugi un tu viņās pazūdi. Un, ja sākumā, kamēr Purvīti nepazīst vai emocionāli, liekas, ka tā ir bērns birsteliņa ar ūdens peļķīti papriekšu, ja? Bet kad sāk viņa darbos ieskatīties dzīvē, tad tu vienkārši pazūdi viņa darbos. Un šobrīd, kad mēs veidojam arī digitālo Purvīšu mantojumu katalogu, tad, kad man ir tā iespēja ieraudzīt tos darbus no 1800. Gadu beigām līdz viņa miršanas laikam, tu vienkārši tā pusgadsimta laikā, kā, nu, kā aug tas rokraksts, kā viņš mainās, kā mainās vide, kā mainoties laika kontekstam, gan mākslā, gan vispārējam, kā mainās viņš, tu vienkārši tajā pazūdi. Un man cilvēciski gribās saprast, kur ir šī ģenialitātes atslēga līdzīgi Purvītim un arī Ziedonim. Tev ir kaut kāds aizdoms varbūt? Kur ir tā atslēga? Kur ir tā atslēga? Kaut kāds sindroms, jo man liekas, viņiem abiem ir bijis, jo mēs to saucam par disciplīnu, bet man liekas, viņiem tas nebija disciplīnas jautājums, tas vienkārši viņos bija iekšā. Un patiesībā to var sevi ieauklēt, to vēlēšano zinkāri, kas tev urda, kas tev liek domāt, kas tas tāds ir. Un, protams, ir Purvīts cits starpā ir viens no viltotākajiem autoriem. Un es saprotu, kāpēc. Tāpēc, ka viņam ir ļoti interesants rokraksts, un atdarināt viņu otru triepienu, tas ir vienkārši, ja tu vari, tad tas ir meistars augstākajā līgā. Nu, viņa ļoti, ļoti dažāds tas rokraksts ir, un tad, protams, tā vēlme trenēties uz Purvīti, ja, kad beigās, ka jūs var viltotāju. Tā var gadīties. Ir ļoti, ļoti saprotam, kāpēc, un līdzīgi arī ar Ziedonu, un to viņa pasaules redzējumu. Redzēt, es jau jums runāju, nevar nemaz nodalīt, viņas abas divas kaut kā asinsritē ir ienākušies tālu uz palikšanu. To vēlēšano zinkāri un to biļību pret pasauli kā tādu, kurā viņi pieskarās pasaulē, viņi reflektē ar pasauli, bet viņi nekādā veidā nevēlas darīt viņa pāri. Viņi nekādā veidā nenosoda cilvēci, bet viņi mēģina saprast, ko darīt labāko iespējamo, lai viņi kļūtu labāk no tās pozīcijas, kādā viņi ir. Un tas ir tas, ko mēs šobrīd turpinam kā muzeji, ko darīt pēc iespējas labāk un no tās pozīcijas, kur mēs esam bez nosodīšanas, kurš tur tāda vai šī tāda izvēle ir izdarījis. Jo mūzejā sākās no mums. Tas ir tas, uz ko kā mēs redzam, kā mēs ejam, kā mēs veidojam. Un tas ļoti interesanti, tas laikam ir arī tas, kas tomēr vēl tajos avotos, kurus tu pētī par līdzlību, īsti nebija rakstīts tādā veidā, ja, ka tas ir, ka tā ir tāda tā kā ietekme uz labāku sabiedrību. Ja. Jo mēs ļoti bieži mums līdzlībā atstājam tieši ar vienam politiskiem lēmumiem, ar to, kā notiek lietas, un tad tas viss tā kā tādos augstos plauktos kaut kur saguļās. Jā, un ir sajūta, ka tas uz mani neatiecās, es to nevaru ietekmēt, bet jāatgriežās pie sarunas sākuma ir tas, kad līdzlība, manuprāt, sākās ar pacelt vai nepacelt poda vāku. Un tas kopēja arī tā pieredze ar to, kā veidojās Ziedoņa muzejs un kā šobrīd veidojas Purvīšu muzejs. Tā augstā tālā politika, viņa nemaz tik augsta un tāla nav. Un tad, kad tev ir vajadzīgs tai labestībai atdoties un darīt labas lietas un veidot, tad ir tiešām Ziedoņa brīnišķīgs teiciens ir
lai lietas notikt, ir vajadzīgi tikai divas komponentes. Griba un... Es tūlīt atceros ar to vārdu. Providence. Griba un providence. Un, ja tās ir, tad viss notiek. Un tā politika nav nemaz tik tālu. Politiķi nav nemaz tik tālu. Un, un vispār viss process nav tik tālu. Ārkārtīgi skaisti būtu, ja mēs visi, kā, katrs indiv- kā personība, persona, personība, apzinātos savu īstenībā, cik mēs ļoti daudz ietekmējam. Arī, ja mēs domājam, ka tas uz mani neatiecās šito, tas jau nav pie manas, viņi jau tur es te. Un, bet ja mēs katrs tiešām to savu desmito daļu, savas laika, enerģijas, naudas, nalga, ziedotu, ieguldītu, kalpotu sabiedrības labā. Mums garantējam, es kļūtu ļoti ātri, daudz veselīgāk, labbūtīgāk sabiedrība, nekā mēs esam šobrīd. Es nezinu, kāpēc mēs sev kaujam nost, bet tas nav jautājums pie manis. Pie manis ir jautājums, ko mēs varam darīt, lai mēs kļūtu labāki. Runājot par jautājumiem tieši, ja tev būtu iespēja tagad satikt Vilhelmu Purvīti un viņam kaut ko pajautāt, ko tu gribētu pajautāt viņam? Ko es gribētu pajautāt? Vilhelmu Purvītim. Patiesībā ar Vilhelmu Purvīti es pat nezinu, es viņu gribētu kaut ko jautāt, viņam gribētu. Es viņam labprāt vienkārši pastāvēt blakus, jo viņš ir tāda personība, kur, ar kuru pat, manuprāt, nav jārunā ar viņu, ir vienkārši viņam pastāvēt blakus. Ir nu, tie egregori, ja tāpes, ja tu vienkārši pastāvēt blakus. Ziedots esam bijis tāds pastāvēm blakus. Nevis tāpēc, ka man nebūtu ko teikt, ar viņu būtu ļoti interesanti, ar viņu droši vien iet viņu ābeļdārzā un tad jautāt, kuras tad bija tās ābeles, kuras tu stādīji vai kurā vietā bija jūsu bites, bet... Bet jā, es viņam vienkārši pajautātu, varbūt tās cilvēcīgi, kā tu jūties. Man būtu interesanti dzirdēt lielu cilvēku domas par to, kā lielu cilvēku jūtas. Jā, bet redz, kur lielu cilvēku un lielu darbi. Viens ir, mēs te pieminam dabu un ezotēriku un vertikālu, bet Purvītis ir atstājis reāls milzu ēkas, nu tā kā Rīgas centrā, kur cilvēki vēl joprojām izmanto. Varbūt tu šo var ieskicēt šo dimensiju. Kā tas reāli notika? Kā viņš to dabūja gatavu? Man vairāk nodarbiņa jautājums, kā tas notika, kad viņam nav savu muzeju līdz šim bijis. Jā. Tik lielai personībai. Nu, kā tas ir? Es nezinu, bet tas ir unikāli, kad viens cilvēks, viņš vismaz tik garš nebija, vismaz spriežot pēc filmiņām, kad vienam cilvēkam ir bijusi tik liela jauda, ka viņš ir vienkārši paspējis veidot muzeju vadīt vairāk kārtīgi, cits starp akadēmiju, mākslas veidot vadīt. Viņš ir viņam nu viņa gadījumā, Purvīša gadījumā, viņam brīnišķīgi paveicās ar mums cits starpā, ja vecjaužos ir brīnišķīgi izstāli septiņu gudrie, kuros tad var redzēt, kādā veidā, nu mēs mūsuprāt ir veidojusies Purvīša personība, un tur ir septiņi cilvēki, kas ir mūsuprāt ir visvairāk ietekmējuši viņa kaut kādu dzīves redzējumu, skatījumu, kur patiesībā arī var smelties kaut kādas atslēgas uz viņa ģenialitāti. Bet viena no šīm atslēgām bija viņa skolotājs St. Pēteru ķeizariskajā akadēmijā, ko viņš satika Arhips Kuindži, kurš pats ir bijis izcils mākslinieks, cits starpā iesaku, ja, Arhips Kuindži papētīt viņu mākslu, ļoti, ļoti brīnišķīga tam laikam, un arī šodienai ļoti laikmetīga. Bet viņš darīja tā, ka viņš savus audzēkņus sūtīja uz Eiropu, viņš lika apgūt pasaules sāpu, mācīties pasaules sāpu, skatīties, un viņš deva naudu saviem studentiem, lai viņi dodās uz Eiropu un pēta lielo mākslinieku mākslu. Purvītis šo ļoti labi ir paņēmis no Kuindži, un arī, nu, ja nerunājam par meistariskajām otras prasmēm, tad viņš tālāk savos studentos šo ieguldīja, viņš deva naudu, viņš esot, kas tagad mums muzejniekiem, ir vēsturniekiem, ir izaicinājums saprast, ir viltojums, nav viltojums par dažiem darbiem un autoriem, tur ļoti daudz diskusiju līdz šai dienai ir, jo viņam ir gadījies tā, ka viņš saprot, ka nu, ir cilvēkiem naudas nav, viņš studē, tam studentam vajag, un tad viņš vienkārši ir gājis tasot pieglaznojis tur klāt pa lodziņu viņam raksturīgā manierē un teica aiziet pārdot kā Purvīti un mēs varēsim turpināt studijas vai varēs aizbraukt uz to Eiropu un tā. Un viņš šo tradīciju tā kā pārņems no Kuindži un tad nesas tālāk un tie viņa sakotāji skolēni ar ļoti, ļoti labi arī atsaukušies to un tas nav viņam bijis, viņš neesot nemaz bijis nekāds tur, nu,
mīļais tētiņš, viņš ir bijis ļoti stingrs, ļoti strikts. Purvīts un līdzīgi arī viņi ir bijuši ar savu viedokli, viņi nav baigi pakļaujušies masu psihozai. Un viņi ir darījuši to, kas viņiem sanāk vislabāk, katrs to savu lietu savā, viens ar otru, otrs ar vārdu. Un tas, ko viņi ir atstājuši, ir patiesībā nu, mūžības pētīšanai darba atliku likām. Un tas ir iemesls arī, kāpēc mēs šobrīd esam uzsākuši akciju meklēt atrast purvīti, un mēs viņu meklējam Vācijā, ir tāda brīnišķīga Vācijas failijā, kur īsumā runājot ir šobrīd... Pa visiem muzejiem kopā ir nu, 200 darbu apmēram, ir zinām, tas, kas ir purvīša mākslas atstātais mantojums. Tad nāk vēl klāt privāti kolekcionāri, tad tur vēl bišķiņ lielāks cipars, bet kopā ar visām bildēm, fotogrāfijām, reprodukcijām. Nu, kopā var saskaitīt ar visām fotogrāfijām, kas ir publicētas dažādos avotos viņa dzīves laikā, ir kaut kā 400 darbi. Bet viņš pats ir minējis, ka apmēram tie 2000 darbi, ko viņš ir savu dzīves laikā radījis, tad jautājums, kur tad ir tie... Tās trīs ceturdaļas. Jā, jā. Tur ir vesels detektīvs stāsts, vesela filma par to, kā varētu uzfilmēt veselu lielu filmu par to, kā notiek, bet šobrīd mēs mazais purvišu muzejas apņēmušies mēģināt izskaidrot, jo atšķirības starp, un kāpēc tie darbi netika atrast 50 gadus atpakaļ, tad atšķirības starp to laiku un šo laiku ir tas, ka mūsdienās ir tehnoloģijas ļoti attīstījušās. Mūsdienās šobrīd Vācija ir visaktuālākā valsts, kurā viņas meklēt, jo tā ir valsts, kur tika aizvest ļoti lielu darbu. Jautājums, kur viņa palika, tas tiek šobrīd noskaidrots, un Vācija, ņemot vērā arī esošo lielo situāciju ar Ukrainu un tā, tad Vācija šobrīd arī ļoti vēlīga ir pret to, lai atdot valstīm otrajā pasaules karā nu, tā kā sazakto mantojumu. Nu, viņi tā neteikti sazakto, bet pārvietoto būsim korekti. Un, tad tur šobrīd notiek ļoti intensīvas sarunas un darīšanas un meklēšanas par Vācijas arhīviem. Un tā vienu darbu mēs atradām, cits starpā, jā, Tilberga darba tautumēja. Tā ir kā tik brīnišķīgs darbs, kurš bija nosēdējis Vācijas kaut kādu arhīva. Šlēzvigā, ja es pareizi atvinos, jo kolēģi bija, es jau tikai atstāstu. Tad Šlēzvigas muzeja arhīvā, kur bija Tilberga tautmēta, kuru neviens no latviešiem nekad nebija uzmeklējis, jautājis, vai vispār tāda ir. Un viņa tur ir, un viņa ir gatava viņu deponēt. Un tad man atkal kā krājuma glabātāja, es arī uzskaitu visas bildītes, kas kaut kur ir parādījušās. Nu, runāju par līdzdalību, man liekas, tad noslēguma akcents brīnišķīgs. Mums šobrīd notiek pārunas ar Ukrainas Dnipro mākslas muzeju. Nevis pārunas, bet vienkārši interesēšanās uzzināju. Mēs izstrādājām akciju meklēt atrast purvīti, kur cilvēkiem aicinājām, lai viņi nāk un stāsta, kas ir, nu, kas viņiem mājās ir, kam ir vecais tēvs. Un tur ļoti interesants stāsts ir, kā tie purvīši darbi pie viņiem ir nokļuvuši. Un tā visā tajā vilnī mums pēkšņi uzmeklēja arī viens puisis no Valkas, kurš teica, ka viņam draugs strādā Dnipro mākslas muzejā un tur ir purvītis. Un mēs sazinājāmies ar Dnipro, tiešām tur ir. Man, diemžēl, vēl nav šīs bildes, kurš darbs tas ir, bet ārkārtīgi tiešām līdz asarām aizkustina, kad viņš saka, mēs mūsu krājumu no mūsu muzeja ārā nevaram izvest un arī nevedīsim, mēs viņu sargāsim līdz galam un tad apzināties, ka viņi sargā arī mūsu purvīti. Lējās tā, wow, un tas ir par līdzdalību. Ka tu nešķiro, tu vienkārši dari to, kas tev jādara, lai mums visiem būtu labāk nākotne. Vēl liels paldies, darīsim to, kas mums ir jādara. Sirsnīgs novēlējums un, man liekas, tieši mērķi. Paldies, vēl liels par sarunu.